Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Vai par finanšu ministru var būt persona, par kuru partija krīt aizdomas par aploksņu algu izmaksu? Ar šādu motivāciju finanšu ministra Arvi Lašarādina demisija ir pieprasījuši apvienotās saraksts Saeimas frakcijas deputāti un uz sarunes aicinājis frakcijas vadītāju Edgaru Tavaru. Labrīt! Vai šī ir vienīgā motivācija, kādēļ jūs prasat ministra demisiju? Labrīt. Jā, nu, apvienotais saraksts iepazīstoties ar šo trauksmes cēlēju, kurš nav vienkārši politiķis, viņš ir vienotības ilgadīgs biroja vadītājs jau gadiem. Un, kad mūsu rīcībā nonāk informācija caur plašziņu līdzekļiem, kad ir notikusi aploksņu algu maksāšana gadiem, un kad jau ir vairāk kā gadu šī problēma mēģināt risināt ar tiesību sagājušajām iestādēm, Un atstāt to bez ievērības brīdī, kad šo partiju vada finanšu ministrs, kas atbild par ēnu ekonomikas apkarošanu, kas aicina mazos vidējos uzņēmējus maksāt nodokļus, kas virza valsts cieņām dienestu vadītāju, un šo atstāt bez ievērības, nu es atvainojos, apvienotais saraksts to tā nevar. Mums visiem ir jāveicina, lai cilvēkiem ir motivācija. Pozitīva motivācija maksāt nodokļus, lai mēs varētu stiprināt veselības aprūpi, iekšlietas, mūsu drošību, ekonomisko attīstību veicināt, lai mēs dzīvotu civilizētā valstī. Bet partijas paziņoja, ka šis, kas tāds nav noteikts, bet es nepārliecinu. Bet šis katrā ziņā noteikti grauj uzticību visam. Un tas, ka partija pasaka, mēs paši iekšienē, paši biedri izmeklējām un mums pašiem šeit viss kārtībā, un tas ir smieklīgi. Kurš uzņēmums, kuram būtu trauksmes zvana par aploksņu algām, varētu paziņot, ziniet, mēs paši izmeklējām. Nē, mums te viss ir kārtībā. Nu, tur būtu momentā kratīšanas, dokumentu izņemšanas, visu datoru izņemšanas, kontu apķīlāšanas, viss. Nu, tas grauj uzticību cilvēkiem maksāt nodokļus. Un es vēlreiz gribu atzīmēt, ka es tomēr visu laiku lietoju vārdu iespējams, jo galu, galā, beigu, galā, vai tur ir administratīvs akts vai krimināla akts, nu jau pie šādām summām, to izlems tiesa. Bet šajā brīdī mūsu, prāt, noteikts no šo izmeklēšanas laiku, finanšu ministra Mašrādina kungam bija noteikti pašam jāatkāpjas. Lai nemastēni, jo vienotība ir tā, kuras premjers pārauga korupcijas novēršanas apkarošanas darbu. Vienotība ir tā, kurai tieslietu ministrija, kura nu jau raida signālus arī īstenībā tiesnešiem, ka šis ir iespējams uzbrukums vienotībai, tieslietu ministrija. Vienotība ir policija, kas uzraug arī šādas darbības. Un, ja mēs raugamies valsts cieņām dienesta vadības iepriekšējā un esošā vadītāja virzīta no vienotības politiķu rindām, Tas acīm redzot ir radījis tādu nesodāmības sajūtu, visatļautības sajūtu, kad šobrīd šis visiem mums visiem ir zināms, Latvijas sabiedrībai zināms, un tā ir ļoti, ļoti slikta ziņa. Ar cik deputātu balsīm jūs rēķināties? Mēs noteikti apvienotais saraksts pirmkārtam rēķinamies paši ir apvienotais saraksts deputātu balsīm. Kāds būs balsojuma rezultāts, to es nevaru citu frakciju vārdā runāt. Apvienotā saraksta pārstājumi ir arī pārstājot arī pašvaldībās, un šeit arī kāds ārkārtīgi būtisks jautājums par to, lai pēc nākamā gada gaidāmajām pašvaldību vēlēšanām pašvaldību vadītājiem būtu pielaide darbam ar valsts noslēpumu, būs jāsaņem šī pielaide. Kā es vērtēju šo jauno prasību? Mēs redzam šos piemērus Ukrainā. Bija garas diskusijas arī mūsu frakcijā, bija garas diskusijas, bija dažādas informācijas, vajag, nevajag, jo bija daļa kolēģu, ne mūsu tikai frakcijā, bet kopumā, kuri vēsturiski ir apšaubījuši šo pielaižu izsniegšanas kārtību. Apvienotā sarakstā Saeimas frakcija neapšauba šo pielaižu izsniegšanas kārtību. Apvienotais saraksts ļoti labi apzinās un redz tos piemērus, kas ir notikuši Ukrainā, kad ir vitāli svarīgi, lai mēri, vietnieki, izpilddirektori, visa vadība, īpaši tā, kas atbild par civilu aizsardzību, kura X stundas gadījumā organizē un sadarbojas ar mūsu militāriem spēkiem, iekšlietu spēkiem, kuriem ir pieeja, tā skaitās šai ierobežotajai informācijai, galu galā, kāda ir mūsu armijas pašu apgādes ceļa, kur un kā koordinēt mūsu cilvēkus, ja iestājas X stunda, ir jābūt nosacīta gatavībai. Ja grib mieru, gatavojas karam. Un šai gadījumā mums ir ļoti svarīgi, nu, lai pirmkārtam mēri, pirmkārtam lojāli, īpaši pierobežas kontekstā raugoties, un lai viņiem ir pieejama informācija, sadarbojoties ar mūsu tieši sargājošām iestādēm, lai rūpētos par saviem cilvēkiem savās pašvaldībās. Tas ir svarīgi. Mēs atbalstam šo iniciatīvu. Un darba kārtībā Saeimas arī vēl kāds arī diskutēts jautājums. Un man jautājums ir tāds, vai jau lemjot par aizliegumu pārvietoties ar Krievijas numurzīmēm, nevarēja uzreiz izlemt arī par Baltkrievijas numurzīmju izmantošanas Latvijā aizliegumu? Varēja, viennozīmīgi varēja apvienoties saraksts. Mūsu kolēģis Andris Kulbergs cits starp tieši šādu iniciatīvu sākotnēji piedāvāja. Koalīcijas vairāk mums pateica, nē, mēs runājam tikai par Krieviju. Nu, pagāja neilgs laiks, un nu, mēs atgriežamies pie tā, kad ir
šī norma attiecas arī uz Baltkrievijas reģistrētiem transporta līdzekļiem. Jo acīm redzam, notiek tas, ko mēs brīdinājām, ka ļoti daudzi Krievijas pilsoņi savus automašīnas pārģistrē no Krievijas uz Baltkrieviju un turpinā izmantot Latvijas infrastruktūru. Cita starp ir, cik man ir informācija, ir tūkstošiem, desmitiem tūkstošu nenomaksātu sodi, pārkāpja visus radars, uz viņiem tas neatiecās. Nu, šī visas, kā saka, šis aiprāts ir jāizbēdz. Sodas nebūs iespējams viedzīt. Šajā brīdī mēs runājam, ka viņi vispār nevar pārvietoties. Tas ir būtiski. Lai izvairītos no šādas normas, nevar izmantot agresoru valsts savus transporta līdzekļus Latvijā. Tam jābūt pilnīgi skaidri. Un Saeimas darba kārtībā ir arī komisija darba kārtībā ir jautājums, kas šodien izsauc plašas diskusijas par šo Mangāna Rodas tranzīta aizliegumu. Kad pie tā deputāti varētu atgriezties? Jā, apvienotais saraksts piedāvāja šo iniciatīvu nodot ārlietu komisijai, jo ārlietu komisija tā, kas atbild tāpat kā ārlietu ministrija valdībā, arī ārlietu komisija Saeimā, kur organizē visu procesu saistībā ar sankcijām. Koalīcijas partijas nolēma neatbalstīt mūsu lēmumu projektu. Kurš paredzēja, ka līdz 2. aprīlim valdība atnāk ar gatavu plānu, kā atteikties nekonomiskās sadarbības. Un modeļu komisija, kurā ir viens apvienotā saraksta deputāts, vadītājs Bergmeņa kungs un divi no Nacionālās apvienības, un labi zinot, kad mūsu priešlikums neizies cauri. Un šodien mēs runāsim, Bergmeņa kungs ir atgriezies no gan no Amerikas Savienotām valstīm, gan arī no otras valsts, kurā viņš ir apmeklējis, un būs informācija, kurā brīdī jautājums ir dienas kārtībā. Viņam ir jābūt dienas kārtībā tuvākajā Cik vien ātri var? Šajā brīdī jums teikšu lielu paldies par sarunu. Piebildīšu arī, ka darba kārtībā vēl kāds interesants daudziem pedagogiem un vecākiem būtisks jautājums. Aizliegt bērniem izmantot skolās viedierīces un tāpat arī vēl darba kārtībā tiesību sarga ziņojums.